Svētki visām paaudzēm, katram un ikvienam. Tā veidota Madonas pilsētas 96. Dzimšanas dienas trīs dienu programma, no jautrām un izzinošām aktivitātēm pašiem mazākajiem, līdz košai koncertprogrammai, izstādēm, amatnieku tirgumu un pat meistarklasēm. Ļoti spilgta šodien, gan sauli, gan vasara, gan krāsas, gan garšas, gan smaržas, nekā netrūkst. Ļoti jauks tirgus, ar ļoti lielu dažādību, ar ļoti daudz tirgotājiem. Ļoti forši, ka Madona ir uzaicinājusi Elitu, kurai ļoti krāšņu darbu, un es domāju, ka tur komentāri nav jāprasa, un komentāri tur liek. Bērniem arī visādas aktivitātes. Forši ir Madona. Malači. Ir ļoti smugu zīmējums. Man patīk, kad ir ar melnu krāsu. Bet tev arī uz sejas, es skatos, ir skaistumi. Un uz sejas man taisīja tā cita meitene. Viņa uztaisīja ļoti ātri un arī smuki. Gribu aiziet uz Tirdziņu un Priežu kalniņu. Tev patīk šie svētki? Jā. Tūlīt tieši uz paklājiem, uz muzeju. Te pie Elitas pieiesim paskatīties kleitas. Vispār patīk, ka tīpaši tā noskaņa lejā. Sajieta laukumā tur, kad ir muzikas, dancošana, dziedāšana, viss kopā, ka cilvēkiem krēsli var pasēdēt, paskatīties, pabaudīt dienu, svētkus, ļoti jauki. Paldies Madonai, paldies rīkotājiem, visi ļoti skaisti, visi apmierina, visur skatos ļoti Madona sakopta, ļoti skaisti. Šobrīd nobaudam līvāniešus, cik esmu pati čanga lieta, man ļoti patīk. Bērniņu dancošana uzstāšanās ļoti aizkustināja sirdi. Un nāksim, mīlam Madonu. Es mīlu tevi, mana Madona. Tā saucās spēle par un ap pilsētu, tās cilvēkiem un notikumiem. Starp spēles dalībniekiem arī Latvijas Nacionālās operas solists, baritons Jānis Apēnis un televīzijas un radio ētera personība Sanda Dejus. Nu, Madonas pilsētas svētki, tas ir notikums. Tas ir notikums, jo tas ir brīdis, ka ļoti daudz no malu malām atbrauc cilvēki, ka Madona ir dārga, mīļa vieta un satiekās. Atkal satiekās. Es vakardien pirmajā svētku dienā jau satiku ļoti daudz bērnības draugus. Un mēs kopā gājām pa pilsētu un atcerējāmies kaut kādus stāstus par to, kā te ir iets un kas te ir darīts. Un brīnījāmies par to, kas ir mainījies un ieraudzījām no jauna. Nu, Madona saņem ciemos un tajā pašā laikā. Nu, tu te jūties nevis kā viesis, bet kā savējais ritīgi. Sanda Alaži ir uzsvērusi, ka viņa saknes ir no Madonas un arī šoreiz svētku reizē. Viņa priecājas par šajās dienās piedzīvotās savā pilsētā. Ļoti mīlīgi ir padomāts par visām paaudzēm un visiem vecumiem un visiem madoniešiem, kuriem ir ļoti dažādas intereses, bet katrā nostūrītī, ja iet cauri pilsētai, kaut kas notiek un var atrast sev kaut ko sirdī tuvāku, kur uzkavēties. Nu, tas man liekas, ir tāds ritīgi plus, ka notiek pa visu pilsētu un pa maziem pudurīšiem. Savukārt, vērtējot piedāvāto programmu, viņa neizceļ nevienu no aktivitātēm, vien pilsētas atmosfēru kopumā. Es drīzāk izceltu to kopā būšanas sajūtu. Nu, tā ir tā, ar kuru es aizbraukšu atpakaļ uz Rīgu, jo čau! Ik uz soļa satiec kādu un var priecāties par savu pilsētu. Kā Madonas pilsētas svētku svinīgais notikums izskanēja arī 27. Vispārējo latviešu dziesmu un 17. Deju svētku pūtēju orķestru ieskaņas koncerts pilsētas estrādē. Taču kā jau kārtīgos svētkos, arī šoreiz svētku kulminācijā neiztika bez kārtīgas ballītes un dejot prieka, kas mūzikas skaņā satricināja visu tuvāko apkārtni. Visi ir nocietušies pēc tik kupliem svētkiem un tik pozitīvas atmosfēras, kad beidzot, visi var iznākt un baudīt ārā mūziku, pasākumus, kopā būšanu. Tas ir tik pozitīvi, ka vienkārši svinam! Sveicēts Madonai! Sandra Zariņelvis, Cāzars, RedTV.